Sveiki, skatītāji! Šodien es esmu tukumā. Uz tukumu ļaudis mēdz braukt, lai pirktu jaunu auto. Bet man brauciena mērķis nav jauna auto pirkums. Es esmu braucis dēļ kādas būves. Būve, kas atrodas man aiz muguras, ir īpaša. Īpaši ar ko? Ar to, ka ar acīm mēs redzam, ka šī būve atrodas uz zemes. Un varētu pieņemt, ka tā ir zemes gabala sastāvdaļa. Tomēr tā tas nav. Šī būve ir apbūves tiesības sastāvdaļa. Un kas ir apbūves tiesība? To jūs uzzināsiet šajā video. Kas tad ir apbūves tiesība? Tā ir tiesība būvēt un lietot būves uz svešas zemes vai citai personai piedrošas zemes. Tātad apbūves tiesība paredz to, ka būve, citai personai piedroša būve, kļūst par apbūves tiesības sastāvdaļu. Iedomājieties, ir zeme, un zemes īpašnieks nevēlas izmantot savu zemi, bet nodod apbūves tiesību kādam citam uz līguma pamata. Noslēdz līgumu un apbūves tiesību ieraksta, atverot jaunu nodalījumu, ieraksta zemes grāmatā. Un būvējot būvi, uzbūvējot, tā kļūst nevis par zemes gabala sastāvdaļu, bet par apbūves tiesības sastāvdaļu. Kamēr ir spēkā apbūves tiesības līgums, tikmēr būve ir apbūves tiesības sastāvdaļa, beidzoties apbūves tiesības līguma termiņiem, būve, ja tā varētu teikt, nonāk atpakaļ uz zemi un kļūst par zemes gabala sastāvdaļu un tātad par zemes īpašnieku īpašumu. Apbūves tiesība pasaulē ir pazīstama ļoti sen, jau kopš senās Romas laikiem, kā superfīcijas. Mūsdienās arī ļoti labi pazīstama pasaulē un Eiropā pilnīgi noteikti. Piemēram, Beļģijā apbūves tiesība tika ieviesta 1824. Gadā, Austrijā 1912. Gadā, Vācijā 1919. Gadā, kā Erbbaurecht, jeb mantojumā apbūves tiesība, kas tika ieviesta pēc Pirmā pasaules kara, lai veicinātu nekustamo īpašumu tirgu. Tātad pasaulē ļoti labi pazīstam. Latvijā apbūves tiesības grozījumā būs tiesība, attiecībā uz apbūves tiesības stājās spēkā 2017. Gadā. Ar to tika ieviests tātad pilnīgi jauns institūts ar grozījumiem civillikumā Latvijā. Apbūves tiesība Latvijā vēl ar vien ir samērā sveša. Neskatoties uz to, ka pētījumi ir, piemēram, apbūves tiesības institūti ir pētījis Latvijas universitātes profesors Jānis Rozenfelds, Latvijas universitātes un Rīgas tehniskās universitātes pasniedzēja Daina Ose, kura vada lielisks seminārs tai skaitā par apbūves tiesību. Rīgas Radiņu universitātē maģistra darbi ir uzrakstījusi Elvīra Atvar, kā arī cita autori. Tātad apbūves tiesība pētīta ir. Un tomēr vēl arvien samara sveša Latvijā. Mēnesī Latvijā zemes grāmatā tiek nostiprināts vidēji apmēram 30 apbūves tiesības. Tas nav daudz. Viens no iemesliem ir tas, ka vēl ar vien ir samērā maz zināms par apbūves tiesību. Latvijā pēdējos 30 gados, diemžēl, ir attīstīts samērā kroplīgs nekustamā īpašuma koncepts, kas pārēdz, ka būves var būt patstāvīgi nekustamā īpašuma, ka būves var būt bez subjekta. Tātad zemes un būvju vienotības princips Latvijā ir izjaukts. Šis princips, kas pastāvēja līdz pat 1940. Gadam, mūsdienās vairāk netiek turpināts, un būves Latvijā var būt pamatojoties uz nomas līgumu vai patapinājumu līgumu, bet, kā mēs zinām, ļoti daudz būves Latvijā ir bez jebkādām līgumiskām attiecībām atrodas uz citai personai piedrošas zemes. Tas kopumā, kā jau teicu, ir radījis samērā sarežģītu, kroplīgu nekustamā īpašuma konceptu, jo īpašajās attiecībās starp zemes īpašnieku un
būvis īpašnieku. Līdz ar to šis apbūves tiesība institūts ir nu, tāds cerības tariņš, varētu teikt, nekustamā īpašuma nozarē, kas ievieš pasaulē ļoti labi pazīstams un skaidrs attiecības starp zemes īpašnieku un būvis īpašnieku. Civillikums paredz samērā brīvas iespējas līdzējiem vienoties par līguma noteikumiem un nosacījumiem. Un šeit ir darbs advokātiem, juristiem, lai palīdzētu saviem klientiem noslēgt līgumus. Jo īpaši jāņem vērā, ka apbūves tiesības līgumi parasti tiek slēgti uz samērā garu termiņu. Minimālais termiņš ir civillikumā noteikts, tie ir 10 gadi, bet parasti jau apbūves tiesības līgumus slēdz uz 20, 30, Vācijā 30, 50, Vācijā varbūt arī uz 100 gadiem līgumi, kā arī beztermiņa līgumi, arī Polijā ir beztermiņa apbūves tiesības līgumi. Un līdzējiem nav viegli vienoties ne tik vien par termiņu, bet arī par citiem noteikumiem un nosacījumiem. Un tur, es domāju, ka pilnīgi noteikti ir jāaicina palīgā advokāti, lai šāds līgums palīdzētu noslēgt. Un arī es esmu šajā video aicinājis palīgā praktizējošu advokāti Agnes Medni. Ar lūgumu viņai izstāstīt, kādi ir būtiskākie aspekti, kas jāņem vērā, slēdzot apbūves tiesības līgumu. Apbūves tiesība ir tiesība, ko piešķir uz līguma pamata. Kā jau jebkuru līgumu noslēdzot, ir jāpanāk pušu vienošanās pār līgumam būtiskiem noteikumiem, kā arī citiem blakus noteikumiem. Apbūves tiesība attiecas uz nedzīvojamām ēkām vai inženierbūvēm. Nosakot apbūves tiesību, pusēm ir jāvienojas par zemes gabalu, uz kuru attiecas šī apbūves tiesība. Tas var būt viss zemes gabals, kas ir nekustamā īpašumā, vai arī zemes gabala atsevišķa daļa. Svarīgs jautājums līgumā ir termiņš. Likums nosaka minimālo termiņu 10 gadi, bet maksimālais termiņš nav noteikts. Līgumā noteikti jāparedz atlīdzība par apbūves tiesību. Protams, likums atļauj arī noslēgt apbūves līgumus, kas ir bezatlīdzības līgumi. Ja atlīdzība ir noteikta, tad svarīgi noteikt šīs atlīdzības samaksas termiņu, nosacījumus, arī risināt jautājumu par to, kas notiek ar atlīdzību, kā tā mainās laika gaitā. It īpaši apbūves termiņš ir ļoti ilgstošs. Apbūves tiesīgajam svarīgs jautājums varētu būt arī tas, vai viņš vēlas iegūt sev pirmpirkuma tiesības. Ja viņš vēlas iegūt šādas tiesības, tad tās ir īpaši jāparedz apbūves tiesības līgumā, jo likums tādas tiesības nenosaka. Vēl svarīgs jautājums, ko es iesaku abām pusēm apdomāt, jebkura līguma slēgšanas gadījumā, ir, kas ir būtisks līguma pārkāpums. Jo gadījumā, ja būs tiesības līgums, tiek slēgts uz ilgu termiņu vai arī īsāku termiņu gadījumos, tad kāda no pusēm var kļūt neapmierināt ar otras puses rīcību vai kādiem apstākļiem, un tad ir svarīgi, ka ir paredzēti noteikumi, pie kādiem līgumu var vai nevar izbeigt pirms termiņu. Arī atlīdzība par būvi pēc apbūves tiesības termiņa likums nosaka, ka pēc apbūves termiņa beigām zemes īpašniekam pāriet šī būve bez atlīdzības. Bet gadījumā, ja šis ieguldījums ir būtisks un ja puses tā vienojas, tad var vienoties, protams, arī, ka ir zemes īpašniekam pienākums maksāt atlīdzību pēc apbūves termiņa beigām. Līgumā tāpat var paredzēt arī to, vai apbūves tiesīgajam ir pienākums atbrīvot zemes gabalu no būves pēc termiņa beigām. Paldies Agnesei par ieteikumiem, kas būtu jāņem vērā, slēdzot apbūves tiesības līgumus. Un noslēdzot šo video, jāatzīst, ka apbūves tiesības institūts ir samērā jauns, un līdz ar to ir vairāki diskutabli jautājumi.
Un jāpiet laikam, atcīmredzot, jāpiet laikam un jāsagaida judikatūru šādu diskutablu jautājumu risināšanai. Kā piemēram, viens no jautājumiem varētu būt tāds, vai var noteikt abūvas tiesību uz zemes gabalu, uz kura atrodas jau zemes īpašniekam piedroša būve. Un šāds jautājums ir skatīts Senāta 2020. Gada oktobra spriedumā, kurā ir atzīts, ka var noteikt abūvas tiesību, neskatoties uz to, ka jau uz šī zemes gabala atrodas zemes īpašniekam piedroša būve. Tiesa gan šajā nolēmā ir noteikts, ka nozīme ir arī tam, ka abūvas tiesība paredzēta konkrētu būvprojektu realizācijai. Es pieļauju, ka tas ir tas izšķirošais šajā gadījumā, ka visticamākais ir mērķis šo būvi nojaukt, vai šīs esošās būvis nojaukt un būvēt abūvas tiesību, kā paredz abūvas tiesību, tātad citai personai piedroša būvis. Pretējā gadījumā ir grūti saprast, jo padomējiet, tas ir loģikas jautājums, kā var būt apbūves tiesība noteikta, ja uz zemes atrodas zemes īpašniekam piedroša būve. Kā var uz šo zemes gabalu zemi īpašniekam piedrošās būves tikt noteikta apbūves tiesība? Jo apbūves tiesības mērķis ir apbūve. Bet kā var būvēt, ja tur jau atrodas zemes īpašniekam piedroša būve? Lūk, tas ir interesants gadījums, ja interesē vērts iepazīties ar šo nolēmumu. Es domāju, ka vēl jāpaiet laikam un jāpagaida judikatūru šajā un līdzīgos gadījumos, lai kopumā veidotos juristu viedoklis par apbūves tiesību kopumā Latvijā. Ar to es noslēdzu šo video. Paldies, ka skatījāties. Tiksimies. Vislabu!